Tikšanās laikā ar ārlietu ministri Baibu Braži, Baltkrievijas demokrātisko spēku līderes Svetlana Cihanovska pateicās Latvijai par solidaritāti un atbalstu, ko mūsu valsts izrādījusi Baltkrievu demokrātijas centieniem. Pārunātas arī ieceras, ka nākotnē ar jaunu sankciju palīdzību ierobežot Baltkrievijas autoritārā režīma atbalstītājus. Par to, ka ir papildus tiesneši, citi cilvēki jāliek, sankciju sarakstā, kuri nedrīkstētu ne ceļot uz Eiropas Savienību, ne citām valstīm, jo viņi izdara noziegumus, aizturot cilvēkus, notiesājot un tā tālāk. Karš Ukrainā un citi karstie punkti pasaulē atstājuši ēnā Baltkrievijas autoritārā režīma īstenotās represijas pret demokrātiskajām kustībām, bet pasaules atbalsts Baltkrieviem joprojām ir ļoti nepieciešams. To Cihanovska atgādināja arī intervijā kolēģiem no sabiedriskā mēdija Rus LSM. Nehvatājot nevierne vņemāņija. Pietrūkst uzmanības šobrīd. Mēs, protams, saprotam notiekošo Ukrainā, atbalstam Ukrainu. Tā ir jāuzvar šajā karā un tā ir pelnījusi maksimālu uzmanību. Tāpat arī notiekošais Izrēlā un citi konflikti. Diktatori prot to izmantot, lai novērstu uzmanību. Tādēļ mums ir smags darbs, lai panāktu, ka Baltkrievija ir dienas kārtībā, lai par Baltkrieviju neaizmirstu. Добиваемся того, чтобы Беларусь была в повестке, чтобы о Беларуси не забывали. Savu vizīti Latvijā Cihanovska turpinās arī rīt ar dalību diskusiju festivālā Lampa, kur slikto kaimiņu teltī paredzēti vairāki Baltkrievijai veltīti pasākumi. Ģirds Zvirbulis, Niklās Rubenis, Latvijas televīzija.